Kopš agra rīta pie Madonas kultūras nama piestājusi Radio SVH pārvietojumā studija, lai Latvijas novadu izziņas tūrē šoreiz tiktos ar madoniešiem, ļaujot arī radio klausītājiem 4 stundu garumā uzzināt daudz jauno un interesanta konkrēti par šo novadu. Speciāli atbraucu nofotografēties ar Fredi. Tā, ka man liekas, ka interesanti visi garām brauc un pie nobremzē, piestājas, paskatās, man liekas, ļoti forši, jā. Pirmkārt, dzirdēt jau vēterā mājās ir patīkami, kad stāsta un ir lietas, ko izstāsta, kuras tu pats ikdienā neesi zinājis. Otkārt, forši ir tas, ka tiek atdzīvināta kaut kādā veidā pilsētas ikdiena, jo jau ir ierasts, ka pilsēta Covid laikā ir pustukša un tad, kad kaut kas pēkšņi notiek, ejot garām, tas ir super. Un, protams, arī publicitātes jautājums ir tas, ka Madonas vārds izskan ēterā pa visu Latviju, tas ir vērtīgi. Radio ētera personības Evija Gulbe un Andris Freidenfelds uz sarunu aicināja dažādu jomu pārstāvjus, tā iepazīstot notiekošo kultūrā, sportā, izglītībā, sabiedrības līdzdalībā un pašvaldības attīstībā. Viena no studijas viešņām – Madonas notpētniecības un mākslas muzeja pārstāve Zane Grīnvalde, kur atzīst, ka lielākais gandarījums ir par iespēju klausītājiem parādīt Madonu no nedaudz cita skatu punkta. Es atļāvos pieminēt to, ka Madona nav tikai 95 gadus veca, bet ir tas 6. 7. Gadsimts, kad ir tie senkapi. Nu, paraudzīties mazliet savādāk kā ierasts, jo Madonā patiesībā ir ļoti daudz arī to vietu, kas ir apītas ar tādām vēsturiskiem stāstiem, kuri parasti, tad, kad viņus izdzird, noteikti gribas aiziet apskatīt to vietu. Kaut vai pasakot, ziniet, kur Madonā ir spoku māja? Sākumā nezinu. Tad ir jautājums, mēs aiziesim, un tad arī aizējam, un tad arī ir tas priekšstats, un tāpat tās var ar daudziem stāstiem liktencēkas, spoku māja un tā tālāk. Nu, man liekas, tas ir jāļauj saprast arī pārējiem iedzīvotājiem no citām pilsētām Latvijā. Starp studijas viesiem arī Madonā dzimušais ģitāras virtuozs komponists Mārcis Auziņš. Neatkarīgi no tā, ka es jau no ilgus gadus dzīvoju citur, tā sirds jau straujāk ietrīsās, tā kā iebrauc tajā Madonā jau, protams, ka ir ārkārtīgi daudz atmiņu, un ir, šeit ir bijis pavadīts tiešām skaists laiks, un tāpat par to mūziku runājot, teiksim, pirmās iemaņas un pirmās pieredzes. Katru reizi atbraucot, es redzu, ka pa mazam gabaliņam Madona kļūst par ārkārtīgi skaistu un sakoptu pilsētu. Un visās jomās, es domāju, pa kripatiņai visu laiku tas attīstās. To, ka savu 28. Jubileju Radio SVH šoreiz nolēmis atzīmēt, apceļojot un iepazīstot Latviju, Mārcis uzsver kā iegūmu gan pašiem jubilāriem, gan ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Mums visiem ir skaidrs, kad vienīgā pilsēta Latvijā nav Rīga, un tas ir īstenībā tāds ļoti labs žests no viņiem, ka viņi brauc tuvāk tautai, teiksim tā, un izbrauc uz šiem reģioniem, un es domāju, ka tas ir kuram cilvēkam ļauj vismaz virtuāli paviesoties šinīs pilsētās. Cilvēki nosēdējušies mājās, un es domāju, ka viņiem tas ir ārkārtīgi interesanti. Interesanti esot arī pašiem radio ļaudīm, kuru ikdiena parasti norit slēgtās telpās. Radio cilvēkiem, kas sēž mazā šaurā istabiņā visu gadu, viņiem šad tad vajag iziet ārā, vajag izvēdināties, jā, kā tādam deķim vecam, jā, izklapēt vajag putekļus un iziet ārā un tikties ar savu auditoriju. Tas jau ir ļoti svarīgi. Mēs pat nezinām, vai mūs kāds klausās, vai vispār tur otrā pusē kāds ir, tā kā ļoti svētīga lieta. Jums tā ir iespēja izkustēties un tikt no tā šaurā studijas ārā. Kāds pienesums no šīs tūras varētu būt sabiedrībai kopumā? Nu, varbūt viņi lieku reizi sapratīs, ka radio vēl nav miris, jo jau 80. Gados kāda vokāla instrumentālā grupa dziedāja dziesmu Video Kills Radio Star, tas ir, nu, ka video tagad nobeigs to radio būšanu, bet nē, kaut kā turamies vēl. Nu, tas tāds apliecinājums sabiedrībai un lieku reizi atrādīšanās mēs vēl dzīvojam. Sarunu turpinot ar savu raksturīgo humoru, devu un domas dziļumu, pēc tikšanās klātienē ar madoniešiem viņam radies savs iespējas par novadu. Te viss notiek. Pilsēta ar perspektīvu, ar dabas dotu pamatu, ar labiem cilvēkiem, atvērtām sirdīm, ar mūziku, dvēselē un spīdumu acīs. Tā kā viss būs labi Madonā. Jāpiebilst, ka šis ir Madonas 95. Jubilejas gads, un pilsēta ir gatava svinēt svētkus visas vasaras garumā. Atbilstoši valstī noteiktajiem ierobežojumiem, jau jūnijiem pirmajos datumos tiek plānotas brīvdabas izstādes un citi svētku pasākumi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RET TV.